Re, viss ēters ir te! Pieaugušās apkures izmaksas arvien vairāk mudina cilvēkus domāt par padomju laikos būvēto daudzdzīvokļu namu siltināšanu. Ja šis process tiek sākts no nulles, tad līdz nākamajai apkures sezonai siltināšanas darbus tomēr nebūs iespējams pabeigt. Taču daļa iedzīvotāji noteikti varētu izvēlēties savu dzīvokļu ārsienas siltināt arī no iekšpuses. Kā to darīt un kādus materiālus labāk izvēlēties, to tuliņ skaidros Uldis Birziņš. Lai gan daudz dzīvokļu ēkas siltināšana no ārpuses būs efektīvākais risinājums, nevienmēr iedzīvotāji savā starpā spēj vienoties par šo procesu. Tāpēc daļa dzīvokļu īpašnieki izvēlas savu dzīvokli siltināt no iekšpuses. Viens nosiltināts dzīvoklis neietekmēs mājas kopējo siltumenerģijas patēriņu, taču siltinātā dzīvoklī būs patīkamāk uzturēties, sevišķi brīžos, kad apkura mājai vēl nav pieslēgta. Tie pirmie centimetri ir visefektīvākie. Un ja tev siltinājumu nav vispār, tad pat 3-5 cm pat dos kaut kādu jūtam efektu. Pēc tam jau, kad nāk jau 10, 15, 20, tur jau tas ieguvums paliek ar katru nākamo centimetru, ko lietas klāt, paliek aizvien mazāks. Rīgas pašvaldībā skaidro, ja nenotiek konstrukcija un komunikācija pārbūve, tad siltināšana no iekšpuses nav jāsaskaņo. Ja vienkārši tiek siltinātas sienas un nekas tāds būtisks netiek izmainīts arī dzīvokļu plānojums. Šajos gadījumos tad nav jāsaskaņo. Pārējos gadījumos tad, protams, ir nepieciešams saskaņot. Rīgas Tehniskajā universitātē stāsta, var siltināt gan ar vati, gan ar putuplastu, gan ar citiem materiāliem. Tomēr, ja darbi tiek veikti nepareizi, dzīvoklī var rasties sēnīte. Vislabāk, protams, ir, ja tiešām plāno siltināt, ņemt vērā visus ražotāju ieteikumus, teiksim, ja ir paredzēta siltināšana no iekšpuses tvaiku barjera, tad noteikti viņi arī uzlikt. Ja mēs siltinām ar akmens vati vai ar stikla vati, tad mums priekšā, tas nozīmē siltajā pusē, telpas pusē jāliek plēve. Un mēs gribot negribot dzīvojam plastmasas tādā pusmaisā. Ja? Tas nav sevišķi patīkami, un es negribētu cilvēkiem ieteikt, lai no iekšpuses siltinātu ar minerālu vatēm. Ja mēs siltinām ar uzputotām tātad plastmasām, ar putupolistirolu, putupoliuretānu, tad tas ir praktiski tas, nu, drusiņi vājāka plēve. Certificēts būvinženieris Juris Biršs tā vietā siltināšanai iesaka izvēlēties kokšķiedru plāksnes vai arī koka, kaņepāja vai kūdras vati. Tieši kokšķiedru plāksnes esot viens no ērtākajiem risinājumiem. Atstumjam malā tikai mēbeles, noņemam gleznes, atstājam visu, kas stāv. Tātad, lai paliek tapetes, lai paliek krāsojums, apmetums, viss var palikt. Pēc tam plāksnes pielīmē vai pieskavo pie sienas. Mīkstās kokšķiedru plāksnes, es ieteiktu, vai no 2,5 cm biezs, vai divreiz 2,5. Tātad viena slāne, otra diametrāli pretēji, kopā 5 cm. Šādā veidā istabā būs patīkams klimats un neradīsies pelējums. Tāpat Biršs iesaka jebkurā mājoklī siltinātā vai nesiltinātā padomāt par ventilāciju. Katrā istabā ir nepieciešams mums vēl ventilācijas. Es personīgi ieteiktu, jūs varat paskatīties, man augšā šeit ir aireko tipa. Ventilācija lodziņā, tā plāksnīte, kas ir augšā, ja? Un viņi ir. Viņi stāv man, viņi ir attaisīti 30 gadus atpakaļ vaļā, es viņus nekad netaisu ciet. Tas nozīmē, ka viņi regulē mitrumu atkarībā no ārā, kāds ārā mitrums un iekšā mitrums. Un iekšā ir divas plasmas plāksnītes, kas atkarībā no mitrumu starpiem vērās vaļā. Vai vērās ciet? Šādas vienkāršas veidināšanas sistēmas iespējams uzstādīt visiem logiem. Uldis Birziņš, Uvis Burjāns, Armands Rudzītis, Latvijas televīzija.